Šeit mums ir Škoda Kodiaqs ar rūpnīcas tonējumu un uzlikām virsū 90% melnās, saucās Limo Black, ļoti privāts salons izveidojās. Uzlikām Lumar ATR 5, kas ir metalizētā melnā plēve, ar ļoti lielu saules karstuma atstarošanu. Tāds mums ir Škoda Kodiaqs šeit. Šeit mums ir auto īpašnieks. Un te ir arī auto īpašnieks, man sauc Māris, un es uzreiz teikšu lielu, lielu paldies. Autotonēšana.lv, tur plaša informācija. Arī es internetā sākumā apskatījos, sazvanīju, sarunāju, 2 stundas, un es esmu laimīgs. Vēl laimīgāk kā līdz šim. Autotonēšana.lv, draugi. Iesaku. Paldies.